Ceturtdien 2. aprīlī Daudzkom darbinieki ar lielu draugu pulku apmeklēja Naujienes bērnam. Pat tad, kad viesi ieradās ar dāvanām un svētku programmu, sirdi vienalga nospieda skumjas. Galu galā nav svarīgi, cik daudz saldumu un pārsteigumu atvedām bērniem, jo bērnu gaidītākā dāvana būtu iespēja dzīvot īstā, mīlošā un gādīgā ģimenē. Neskatoties uz to, ka mēs nespējam šiem bērniem un pusauģiem sniegt ģimenes izjūtu, mēs mēģinājām dalīties ar viņiem svētku priekā, padarot krāšņākas lieldienu brīvdienas. Kā pastāstīja Naujienes bērnam darbinieki, daudzi no bērniem brīvdienās viesojās pie viesģimenēm un radiniekiem, taču diemžēl daudz bērnu svētkus ir spiest pavadīt bērnamā, un viņiem mēs šo svētkus atvedām. Uzņēmuma Daudzkom mārketinga speciālistei Anitai Baranauskai lieldienu svētku pīrāgu palīdzēja izdalīt Soņa un Nastja Pankevičus. Par jautru atmosfēru parūpējās nerātnieki Launi, Kruta un Kļova, bet jautrās dejās bērnus izdancināja Zumbas instruktors Sveta Lonskaja un viņas komanda. Visi lieldienu koncerta dalībnieki atzina, ka saņemot uzaicinājumu no Anitas Baranauskas apmeklēt Naujienes bērnam, nevilcinājās ne mirkli. Galu galā, ja viņi var likt pasmaidīt vismaz vienam bērnam un vēl vairāk no bērnam, viņi, protams, izmanto šo iespēju, jo īpaši lieldienu svētku gaidās. Pēc koncerta bērniem Anita Baranauska krāsoja sejas, savukārt tirzniecības skolas pedagoģi Rita Sardiko bērniem rīkoja meistarklases konditorijas izstrādājumu rotāšanā ar glazūru. Taču zēnus bērnam pagalmā gaidīja cits pārsteigums – tikšanās un fotografēšanās ar spīdvejistu Andžeju Ļebedzevu, kur puišiem bija iespēja ne tikai saņemt sportista autogrāfu, bet arī aplūkot sportista motociklu.